Un enalgă. Mă trebuie să au umis că statul 2. But gamer, I'm gone. Kas tas tāds? Dabs, nē? Wow. Iveko. Būs daudz jāpiebremzē, ja šķiet klēns ir, ka netur nekam līdz. Brauks vēl 70, kā es rakstīju. Ar 6 tonām viņš tīri normāli gājas Iveko, kad brauks. Tāds tēst. Vairāk neatļāpas ņemt. Viņš brauc prom tagad. Ā, nē. Viņš cenšas noparkoties, man dar liekas. Tik es ceļu nezinu, vēl neesi izdomājis talkam. Zaibis. Karoči, es braukšu pēdējais. Da nē, man ir kaut kāda ideja, kur braukti. Un kā braukti. Un kas tur notiek stulbie lietuvieši, ko viņi braukt neiejās? Dzīvē viņi taču neiejās. Lomo. Kas, jo? Es ar mani nesaprotu. Tu jau esi apmaldījies? Jā. Bet tikai lietuvieši ir vārts, neprotu. Man nevēl kaunā, eju. Ieslēdz motoru. Aizgāju. Es vienīgais izbrauc augšā. Jā, es aizbrauc. Laikam. Es gāju, tad viss aizbrauc. Tā kaut cika. Jop cika lagu. Heinz, nu davai velcies augšā. Man ar nevelcies. Tak ieslēdz bloķi. Bloķi nevajag, vajag vienkārši braukt augšā. Jā, tad virsatlība būs, ja kur jaunies kaut kā konvejs izlīd ārā. Nu, tad viņi. Labi, jālā, es braucu iekšā kaut kā. Es pretēju jūs, man nav. Da pofik, tu nākšā. Tā fūra aizķērās, opā. Aaaa! Pofi, brauc augšā. Kā lai pasakā, tu... Vai tas svešais? Davai ap! Man liek garā vienkārši viņu. Viņš padod ziņu, kad pēdējais ir izkastījies augšā, ja? Vau, te jau pēc notiekojumies nebrauc krāni. Jau, kur lien? Mūda tu. Nu, Mārti, mēs esam augšā. Man jāvadzēja, ka mēs gribēju priekšu. Kaut kas okolo nav kāds. Da, bet līdz skriešu no zīmpalnišu jūtiet. Krāni būtu. Pats es tricāra braucu tikko. Kas brauca? Es? Pie Mārtiņš. Kā apzinu jau. Jau modri dzen nostar viņus. Video iestājas pārus. Reku viens ir. Ko mēs stāvam gaidām? Jā. Jūs vārnes, ne? Jop. Kaut kā saparkojas, es iešu to fiksu.
Pa gno meni išu, što se odsimo, sensitive people. Da li ta? Čavo, ja gajte kamer. Ja se gajte kamer, atmak, to je spasa da je maci su mašina. A, Artin, ko ti dar? Kako, me ste zlodjajem, vidim. Kaj su sebe li jesu? Dobro, su zapakali. Ne znam, ne znam, što ja. Avariju. Davaj, zbrao sam. Sorry. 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 Pagaš je rezo, ja pjeru zove. Prije zvišno pisao. Vidite, zirzi? Zirzi. To je da taj kako je bravo, što je tako kao kosan svi su ste lagova, no ostan te sit vi su ste. No čiz ga ja. Znaš već sad na. Back. I'll ask where to go. Where are you staying, brother? From Duisburg? Yeah, no, there are regres. Stay same. Stop at that. Stop at that. Back to Brogdo. Okay. Here, Finja. A istina. Tamo motors ne startaj. Bro, zgaram, mislim. Proči tijekl me iz Duisburga, mom ste razborka se. Upside, what the fuck? Jel' lagoj. Laba je srano. Rara, uzmane, jeste ste u lava puse, jesmo. Pjedo. Ne gaš. Kao mi nije spijet? Aj ble, ne pa spešo. Pošao na. Vida, bravo. Kada mi je smagaj skoro na ono jedan damage, skoro 0% još. Smaner pilec. Ну, помните, видите? Давай, стабильно, мовай, рак. Шаф, как? А мы сточал, ситом, я? Ну, точу. Рейс, думаю, нормал. Карта и рейс, нормал, сап, сендал. Задан с карты. Я. Dark, krije, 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 krije. Dark, krije. Sorry. Jes kao kao ne je, bro, cijel godin na svakom kod Tibeti. Ču se mnoho vakovi. Oh my god. Oh shit. No vako je to nje? Ne, čir jes prosto. Pijekam te, jem te malo. Nuo slapa. Ja, to je tu nju, hvala, to je tu nju. To je tu nju, nova akvar. Ja. Ne ti je garano, ne izbidi smo smogu već.
помнишь, что даром. Низко, АД. Ну. Би я с лайком тади. Andri, dzirdēju, ka tu vakar gribēji ar mani pabraukt. Jā. Es vakar kaut kā vien ielūzu un iekritu gultā un nolūzu. Skaties, Andri, pats tur neesi tur uzkārsties. Ko jūs te darījāt? Kā viņš? Tā vidu. Viņš ir iespējams. Kā tev liekas? Šitam krievus? Slava Ukraiņai, jā? Nu. Nu, kāds 10 sekundes ir spēle ielagū. A, viņš jāreportu arī bija? Nē, mēs niekas šitam. Un jēga? Vēl šķiet, ka viens brauc parādās Zurel tuvojās. Kā dziesmā mēs sitīsim to supainos ar vienu, ar vienu. Joprojām spēli jau līdzi. Ajajaj, Mārtiņ, kā to neizdējās? Viņš mums nemūk. Viņš nemūk, viņš mums grib pa vienam kaut kā novākt vainā. O, savējos redzi tabā beidzē. Veči, vajag atbrīvot to zureks un ceļu. Jā, tā ir nokrašoju. Tā jūs pa labai pa kreisi nogriezā? Modri, tu mūpilni. Evu, kas te ir video palīdz garām zureks? Pilsēta tālāk. Evis, atpakaļ. Pilsēta, nē, pa labi, brauc. Mēs beigā blokju un gadījumā nenositām? Jā. Es mēģinu mani nosist. O, viņš tikko man par treileri pieskārās, cipa gribēja apgāst. Bet brauksim, vai? Brauc ārā, mūdā. Stabā. Ā, nē, garā. Mums neesmu prasināt, bet man arī gan jau atrieksies pēc šeit to. Marku, karoči, skānies bufers, labais paspārnes, lukturs un duga no tevī. Man ir treileri. Kas tev priekšā darās? Tu jau kā džips modri. Protams, ka Mārtiņš atkal. Es jau domāju, ka darbs pievienosies, bet nē, viņš tikai jābrauc apkārt mani. Tu tā ko dari? Es kārtīgā. Modrs lūpu uzmeta. Jā, modri, tad ar trailerim cents vaļa atnācīs. Sākās. Es piestāšu, aiztaisīs? Jā, labi. LOL! Epic! Tu dark, tu... Tev kā šito redz? Es to filmēju! Es nezēju! Redzēju, ka es 8 reizes tā izdarīju! Redzi, uz vieniem sāniem, uz otriem sāniem. Es saprastāju, ka gravitācijas apistā spēlē, es vēl braucu un svaros laiku.
Es tikai noturēju. Man visiem lūgoja. Jā. Man ir episki jāpamēģina vēlreiz. Kaut kur štabiņā uzbrauc atkal. Profesionāls, bet es modrīgs kaut ko lido. Fūū, tas bija labi. Modrī, tu sāk kā pa piemineklē pasūtīt. Testamentu uzrakstīji. Tam arī lietus. Logi, nebaidies, Mārtiņš ir tālu, bet es tevi atstājiesi. Ojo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 j
Iz karte Ivan. No je, pretim. Bum bum. Kata. Jepać. Evo man list. Beđe to no snijeg. Kako te meni izdri? Andrej Sandra i Pega, no, no, tylko wiecie, że mi nie reportę. Jeszcze jest wyjść z tym nowym Benzo, ale... Może nie wiem, że jest posił, ty... Oooo, fuck! Eo! Ty szumej! Ja... Rzeka ty ślina. Oooo! Oh. Ne! Dzinek li umy zajebić. Chcesz ty procent, że dnu umiesz bro, to widzi. Ej, sorry, mój. Tylko kręć kapę. Numer procent. Sorry. Ma taka bark, nie spiję do tu mamy. Mesto gajdy sobie ucien? Ja. Zajebis. Dawaj. Tak mam obie pokoje. Ja to jest maszyny. No, dawaj szagorę, tak? To galinga chujina spieplebis manieris, a spies nas dolenas. No, kur likties. Eo! Wow. Bet, 73%, 74, nu zvej. Dzinek, jom, tas dzinek, kako jau mat pateiksim. Ne, mes labi.
Но, давай. Есть, теперь это стиваль обгаз. Ой, оставил. Эй, специально обгаз. Фарал. Я, Ир.